Esiet sveicināti skatītāji darba nedēļas sākumā. Turpmākās minūtes notikumi Latvijas novados un mēs sāksim ar šādiem tematiem. Atpūtniekus satraukuši Engures ostas padziļināšanas darbi, kura laikā pludmalē izticināts smilts un dūņu sajaukums, kas atgādina melnu masu. Skaidrs, ka šādi dūņu ieslēgumi var būt, bet viņi ir no kopēja apjoma labāk gadījumā tur no 1 vai 2%. Pirmo reizi Latgalē notiek 2x2 nometne. Mēs vairojam ne tikai tradīcijas un kultūru, bet mēs arī vairojam uzņēmējdarbību. Valmiera gatavojas vasaras teātra festivālam. Šī izrāde ir tāds brīnišķīgs veids, kā mēs atkal spējam tiem jauniešiem parādīt, ejiet ārā, izbaudiet to sauli, izbaudiet vasaru. Sabiedrības iniciatīva portālā Mana balss LV sākot parakstu vākšanu par iespēju pret atlīdzību pārstrādē nodot dažādus iepakojuma veidus. Jau pusotra mēneša laikā to parakstījuši vairāk nekā 5000 iedzīvotāji. Iniciatīvas iesniegšanai Saeimā nepieciešami 10000 parakstu un pašlaik vairāk nekā puse jau ir savākta. Esam jau vēstījuši, ka Saeima turpina darbu pie grozījumiem iepakojuma likumā, kas paredz ieviest depozīta sistēmu dzērienu iepakojumiem, kas ļaus pārstrādēji nodot dažas petūnas stikla pudeles, kā arī skārdenes, taču pārstrādēji nebūs iespējams nodot citu šo materiālu iepakojumus, piemēram piena vai suliepakojumus. Ar iniciatīvu Mana balss LV iecerēts pilnveidot plānoto depozīta sistēmu, paredzot, ka tajā pret atlīdzību varēs nodot vairākus iepakojuma veidus. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pārstāvi kopā ar ministru Juri Pūci šonedeļ noslēgs konsultācijas ar pašvaldību pārstāvjiem par gaidāmo administratīvi teritoriālo reformu. Konsultācijas par novadu reformu noslēgsies 1. Augustā. Ministrijas pārstāvi oficiālo konsultāciju laikā būs tikušies ar 114 novadu un pilsētu pašvaldību deputātiem, bet tuvākajā laikā tiek solīts sākt tikšanās ar iedzīvotājiem. Pat labam, iedzīvotāji var zvanīt un sev interesējošus jautājumus par gaidāmo reformu uzdot ministrijas izveidotajam zvanu centram uz tālruni 6880699. Tik tālu notikumu īsumā un mēs turpinām ar reģionālo televīziju sagatavotajiem sižetiem. Nedēļas nogalē atpūtniekus satraukuši Engures ostas padziļināšanas darbi, kuru laikā pludmalē izticināts smilts un dūņu sajaukums, kas atgādina melnu masu. Kā skaidro valsts vides dienestā, gan dabai, gan cilvēkiem izticinātais maisījums ir nekaitīgs, tomēr darbu veicēji pieļauši arī vairākas kļūdas. Uz Engures pludmali devās Zemgales reģionālā televīzija. Par melno masu, kas vakar lija no Engures ostā uzstādītas caurules, šodien liecina vien neierasts krāsas smilts. Atšķirībā no iebraucējiem, kas neizpratni par Engurē notiekošo paudzi sociālajos tīklos, vietējos iedzīvotājos tas satraukumu nerada. Mērķi paliks pludmalē, es domāju, viņš paliks balts smilts laika. Tas nav nekas skaitīgs. Kuģu ceļu padziļināšanas darbi Engures ostā uzsākti pirms pāris nedēļām, bet šorīt pārtraukti nelabvēlīgo laika apstākļu dēļ. Ostas pārvaldnieks stāsta, ka teju pusgadsimta garumā akvatorijā uzkrājušies pamatīgi smilšu sanesumi, bet melnā masa, kas neesot kaitīga ne cilvēkiem, ne dabai, esot salīdzinoši pavisam nedaudz. Skaidrs, ka šādi dūņu ieslēgumi var būt, bet viņi ir no kopēja apjoma labāk gadījumā tur no 1 vai 2%. Es citā gadījumā tā jāsaka, kas uz 20000 kubiem, nu praktiski nav nekas dišana. Tas, kad šādi dubļi epizodiski var parādīties, un tā dzīves realitāte. Ja mēs paskatījāmies vakar, kas bija Rīgas jūrmalā, tur bija arī milzīgi daudz zāles, ja to visu ielikt blenderī droši vien, tas mājasījums būtu precīzi tāds pats tā kā šitē. To, ka melnā masa nav kaitīga, veselībai apstiprina arī valsts vidus dienests, tomēr ostas pārvaldniekam būs jāskaidro, kāpēc nav novērsta izraktās grunts nonākšana ūdenī. Gan vidē, gan iedzīvotājiem apdraudējumu šīs te smiltis, kas sajaukušās ar dūņām un samešiem un paties veido ļoti tādu nepieviltīgu vizuālo skatu. Tas nav vidē apdraudējumu radoši, bet tā nevajadzēja būt. Uztuši tam, kā ir šie te darbu veikšanas noteikumi izvirzīti, bija jāievēro tomēr noteikti, teiksim, tā sistēma, noteikti plāns. Tāpat valsts vidus dienests uzdos darbu veicējiem par pienākumu darbu veikšanas vietās izvietot informatīvus plakātus, lai informētu iedzīvotājus un viesus par notiekošo. Darbu ostas teritorijā plānots pabeigt līdz septembra beigām. Sandra Lētāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.
Stiprināt latvietību un piederības sajūtu Latvijai un latviešu tautai. Tā ir galvenā 2x2 jauniešu semināra ideja jau kopš 1964. Gada. Ierasti šīs nometnes notiek ārzemēs, bet jau pēdējos 5 gadus tās organizē arī Latvijā. Šogad ārzemi un vietējie latviešu jaunieši kopā sanākuši Latgalē un viens no secinājumiem ir tāds, ka nereti tieši ar šādu nometņu palīdzību izdevies mudināt jauniešus atgriezties un palikt Latvijā pavisam. Šajā reizē nometne bija arī viens no valsts prezidenta pirmās reģionālās vizītes galamērķiem, un tam līdzi sekoja Latgales reģionālā televīzija. Beirgūnas ezera krastā Daugavpils novadā iekārtojušies aptuveni 100 jaunieši no visas pasaules, viņus vieno latviešu saknes, kā arī tas, ka visi ir jauniešu semināra 2x2 dalībnieki. 2x2 tā ir unikāla nometne, kurā latviešu jaunieši nedēļas garumā tiekas ar ieviržu vadītājiem, lai stiprinātu piederību Latvijai. Kopumā jau notikušas 36 nometnes, no tām 7 Latvijā un pirmo reizi nometne organizēta tieši Latgalē. Mēs vairojam ne tikai tradīcijas un kultūru, bet mēs arī vairojam uzņēmējdarbību, mācamies kritiski domāt, mācamies vadīt sevi un citus, mācamies politiku. Mēs šeit kopīgi izdzīvojam savu latvietību. Šajā reizē nometnes tēma ir spoguļošanās un viss, kas saistīts ar atspulgiem. Pavisam pārstāvētas aptuveni 15 valstis. Esmu dzimis Kanādā, mani vecāki abi arī ir dzimuši Kanādā, bet visi mani vecvecāki ir. Latvijā dzimuši un tā kā, otrā pasaules karā izbraukuši no Latvijas. Nometnes organizatori uzsver, ka 2x2 nometne ir arī viens no veidiem, kā veicināt latviešu jauniešu no visas pasaules atgriešanos Latvijā. Dalībnieki uzsver, ka līdztekus tam svarīgi sakārtot uzņēmējdarbības vidi un nodokļu politiku, gan arī veicināt plašāku informācijas apmaiņu ar ārzemēs dzīvojošajiem. Dažkārt man īkās, ka varbūt tur esot... Citā pusē arī ir mazāk informācijas par to, kas notiek Latvijā, kā mēs esam atsatiestījušies, un vispār te ir ļoti daudz iespēju, un pat daudz, ko sasniegt ir vīglāk nekai kādā lielokā valstī. Un es runāju ar vienu meitini, kas tieši Amerikā dzīvo, tad jēja tieca, ka jēja nazagribīs no Latvijas braukt, atsagrīstīs Amerikā. Ja uz Latviju ir grūti varbūt sākotnēji braukt, jo tev nav ne draugu, ne pazīstamu cilvēku, diezgan daudziem arī šeit vai ģimenes radinieki nekādi nedzīvo, tad 2x2 ir vieta, kur viņi var iepazīties arī ar latviešu jauniešiem, nodibināt saites, atrast varbūt darbus, prakses. Tas arī ir sanācis, jo Latvijā notiek 2x2 kopš 2015. Gada, un kopš tās reizes ir diezgan daudz jauniešu, kas ir vainu iemīlējušies un palikuši, vai arī sākuši Latvijā strādāt tai pašā iespējamajā misijā vai arī kādās citās vietās. Jauniešu nometnē Višķos pirmās reģionālās vizītes laikā viesojās arī valsts prezidents Egils Levits. Viņš piedalījās svinīgajā karoga pacelšanas ceremonijā, gan arī diskutēja ar jauniešiem par piederību latviešu tautai un valstī. Arī viņš tāpat kā jaunieši uzskata, ka 2x2 nometnes ir iekļaujamas reemigrāciju veicinošo pasākumu vidū. Šeit jauniem cilvēkiem, kuri ir kompetenti, kuri izglītoti, ir tiešām ļoti labas iespējas. Un arī šī 2x2 nometne, kur cilvēki tiek padziļināti, iepazīstināti ar savu valodu, savu kultūru, ar savu zemi kopumā, rada interesi arī varbūt tālāk sasaistīt savu dzīvi ar Latviju. Nākamgad 2x2 jauniešu semināru iecerēts organizēt Vācijā, jo tieši tur pērta nokļūšana būs gan Eiropā, gan Amerikā un citviet dzīvojošajiem latviešu jauniešiem. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Jau nākamās nedēļas izskaņā norisināsies Valmieras vasaras teātra festivāls, un tā uzmanības centrā būs bērni, jaunieši un ģimenes. Mākslinieki aicinās doties zinātniskās īstenības piedzīvojumā, tikties ar šausmīgiem elementiem un sežot braucošā autobusā, saredzēt pilsētu kā milzīgu teātri. Savām izrādēm režisori izraudzījušies neparastas vietas pilsētvidē, kur jau vairākas dienas notiek mēģinājumi, un vairāk stāsta Vidzemes televīzija. Neapdzīvotā ēkā Valmierā horeogrāfa Liena Gravi iestudē muzikāli dramatisku dejas izrādi Pusotrs. Tas ir stāsts par diviem dviņiem, kuri visu dara kopā līdz dienai, kad viens no brāļiem vēlas atrast savu individuālo identitāti un vairs nevēlas būt viens no diviem. Mēģinājumi atbrīvoties vienam no otra pārvēršas komiskās rotaļās.
mans mērķis tā kā izrāda bija taisīt maksimāli dinamisku tā kā multens īstenībā, lai bērns tā kā iedvesmot un lai viņiem nebūtu garlaicīgi. Šī izrāda ir tāds brīnišķīgs veids, kā mēs atkal spējam tiem jauniešiem parādīt, ejiet ārā, izbaudiet to sauli, izbaudiet vasaru un mēģiniet tiešām kaut ko sajust mazliet savādāk, bet protams, apzinoties savas iespējas un netaisīt pārgalvības. Jūs jau pirmie skatītāji, kā jums patika tas, ko jūs redzējāt? Ļoti labi. Gribētu uz pašām gribējās izmēģināt. Jā. Tikmēr kādā daudzdzīvokļa nama pagalamā atdzīvojas lietas. Jaunieši sarunājas ar asfaltu, garāžu durvīm, automašīnu, mēģinot saprast, ko tās jūt, domā un kā sadzīvo vienā garāžā. Šādā veidā izrādes pagalmas atdzīvojas radošā komanda, vēlas pievērst uzmanību pārmērīgajai patēriņu kultūrai un vienlaikus rosināt bērnu un jauniešu iztēli. Bērniem, kas ir man apkārt, viņiem ir ļoti, ļoti daudz mantu. Un viņas pilda vienu funkciju, tikai mašīnīt ir mašīnīt, tur grāmat, grāmat. Un tas stāsts ir par to, ka mēs varam pārstrādāt otrreizēju lietošanai vecas lietas. Un viņas atdzīvināt no jauna un radīt pilnīgi citu tā kā funkciju viņām. Festivālā būs skatāms kopumā 9 izrādes. Par izlaicīgām skatuvēm pārtaps arī tādas teātrim neierastas vietas kā Angārs, Mazdārziņš, Valmieras memoriāla tilts, pat braucošs autobus, kurā režisora Jessica Wilson no Austrālijas veido izrādi Unwanted jeb nevēlamais. Lai arī formās atšķirīgi, iestudējums vieno kopīga tēma – dzīvā pilsēta. Es aicināju paskatīties uz pilsētu kā, kā uz dzīvu organismu, kuram ir savas domas un jūtas. Un ka tas nav vienkārši koks, ka tas nav vienkārši māja, iela, zāle, bet ka tas ir tas, kas, kur mēs dzīvojam, kas ar mums sarunājās un ieklausamies un varbūt pamanām jaunas dzīves lietas, ko līdz šim varbūt neesam pamanījuši. Šoreiz festivāla centrs atradīsies Vecpuišu parkā, kur taps arī festivāla pilsētiņa. Šeit jaunieši izklaidēs brīvdabas kino un pop-up radio studija. Savukārt laikmetīgo mākslu aicinās iepazīt 11 meistardarbnīcas. Santa Baumana, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Ziņu turpinājumā mēs vēstīsim vēl par šādiem tematiem. Durbes pilī izspēlē vēsturiskos notikumus. Mēs fotogrāfijā bijām atraduši to, ka te bija lazarete, ja, ka te tiešām bija pakāpeniski, mēs sākām celt to vēsturi augšā. Starptautiskais šaudana turnīrs Liepājā. Šo spēli spēlē tikai cilvēki ar redzes traucējumiem. Jā, viņi ir specifiski, jo tikai var spēlēt šo spēli tā kā ar redzes traucējumiem. Ērģeļu dienas Latgalē noslēdzās ar meistarklasēm. Jaunieši tepat mājās, tepat Rēzeknē pie sava instrumenta iegūst jaunus iespaidus, viņam kaut ko jaunu iemāca, varbūt arī vecas lietas pastāsta kaut kas savādāk. Durbes pilī teatralizētā uzvedumā izspēlēti vēsturiskie notikumi 100 gadu senā pagātnē. Ar muzeja darbinieku un pasākuma apmeklētāju līdzdalību pilī atkal tika izveidota Baltijas Landesvēra lazarete un rekonstruēta vienīgā fotogrāfija, kas par to liecina. Un turpina Zemgales reģionālā televīzija. Cīņas starp Landesvēru karavīriem un lielniekiem 1919. Gadā tukumā aizsākās janvārī. Jūnijā ar Landesvēru komandieru Pavēlu Durbes pilī tika izveidota lazarete ievainotajiem karavīriem, kuru pēc galvenā ārsta rīkojumiem iekārtoja brīvprātīgā virsmās Elizabete von Hirschheide jeb Līzī. Lazarete šeit atradās no jūnija mēneša līdz pat 4. Septembrim, pēc tam to pārvietojas Krustpils pili. Vienkārši tuvāk Kaujas rajonam. Šajā te lazaretē mēs īsti nezinām, cik tieši ievainoto ir gulējuši, bet mēs zinām, ka šajā te pavasarī un vasarā pavisam ir krituši vai miruši no ievainojumiem 56 cilvēki. Tas ir gan daudz. Pasākumā Durbes pilī pirms 100 gadiem simboliski pagriežot laika ratu par gadsimtu atpakaļ, pils zāle atkal kļuva par lazareti. Ārsta žēlsirdīgo māsu, brīvprātīgo un ievainoto karavīru lomās iejutās gan Durbes pils muzeja darbinieki, gan pasākuma apmeklētāji. Esam Elmārs Reinfelds un arī labās rokas lūzums. Un kā tad tā gadījās? Karu laukā. Es jau esmu arī ļoti interesējusi par vēsturi. Vēsturisko notikumu galvenā varona ir virsmās Līzī, kura Durbes pilī svinēja arī savu sadarināšanos ar brīvprātīgo vācu ārstu. Līzī tēlā iejutās pils krājuma glabātāja Līva Lielmane. Mans galvenais uzdevums ir ierīkot Durbes pilī hospitālu un palīdzēt visiem cietušajiem.
tas ir grūts vai jūsuprāt tas ir tā, nu, tā vienkārši? Ja tas nāk no sirds, tas vienmēr ir vienkārši. Kāda nozīme ir šai rekonstrukcijai šodien? Nu, lai parādītu to vēsturi, kāds ir bijis, jo to, man liekas, ir aizmirsuši. Mēs fotogrāfijā bijām atraduši to, ka te bija lazarete, ja, ka te tiešām bija, no, pakāpeniski mēs sākām celt to vēsturi augšā. No tā laika notikumiem saglabājusies tikai viena fotogrāfija, kas uzņemta pils terasē pie lauvas skulptūrām. 1919. Gada notikuma izspēles laikā tā vēlreiz tika uzņemta tieši tāda, kā toreiz, pirms 100 gadiem. Rudenī vēsturisku notikumu izspēle kļūs arī par vienu no muzeja pedagoģiskajām programmām skolēniem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Pasaulē un arī Latvijā arvien populārāka kļūst spēle redzes invalīdiem. Šaudans, kurā spēlētājiem jāpaļaujas tikai uz dzirdi. Liepājā jau otro reizi norisinās starptautiska līmeņa šaudana sacensības, kurā šoreiz piedalījās dalībnieki no 11 valstīm. Lai gan sākotnēji šī spēle tapusi rehabilitācijas nolūkiem, nākotnē to cer ieviest pat paralimpiskajās olimpiskajās spēlēs. Un vairāk par šo spēli stāsta TV Kurzeme. Šaudan spēlē redzes invalīdi ne tikai Liepājā, bet arī Rīgā un Cēsīs. Spēles galds aprīkots ar divām vārtu bedrītēm tā galos un centrālo aizslietni, kas novietots laukuma vidusdaļā, dažus centimetrus virs galda virsmas. Šaudan spēlē ar necaurspīdīgām brillēm un skanošu bumbiņu, lai varētu noteikt tās virzienu. Proti spēlētājiem jāpļaujas tikai uz dzirdi. Spēles mērķis ir ar lāpstiņu jeb raketi iesist bumbiņu pretinieku vārtos, sitot to pa galda virsmu. Spēle ir ļoti aizraujoša, interesanta un asa. Tur, protams, ir zināmi noteikumi, tur nedrīkst iebraukt zonā, nedrīkst bumbiņu izsviest ārpus spēles laukuma, ja spēle izspiež bumbiņu, ja spēles laikā bumbiņu tiek izmest ārpus laukuma, tad ir punkts par labu pretniekam. Šo spēli spēlē tikai cilvēki ar redzes traucējumiem. Jā, viņi ir specifiski, jo tikai var spēlēt šo spēli tā kā ar redzes traucējumiem, jo principā, ja tu startē kaut kādā Eiropas vai pasaules čempionātā, ir jāaiziet ārstu komisija, kas sniedz atzinumu, ka tu drīksti piedalīt, ka tu esi atbilstošs šai cilvēku grupai, kas spēlē šo spēli. Šis sporta veids ir tā kā cēlējis no rehabilitācijas. Divi kara veterāni no Kanādas tā kā izgudroja šo spēli, bet 1965. Gadā laikam mēs nemaldos. Kas tās turnīra organizētāji, Latvijā šaudā un profesionāli spēlē tikai kādi 35 cilvēki, bet rehabilitācijas nolūkos viņu skaits noteikti ir vairāk. Šādas sacensības Liepājā notiek otro reizi, bet šoreiz spēlētāju skaits ir krietni lielāks. Kopumā startē 64 dalībnieki, proti 42 vīrieši un 22 sievietes no 11 valstīm. Tie ir spēlētāji ar atšķirīgu prasmu līmeni, tādēļ spēles gaidāmas interesantas un izaicinājumiem pilnas. Es šo spēli sāku spēlēt 2012. Gadā, bet profesionālajā starptautiskajā komandā esmu gandrīz jau divus gadus. Šī ir mana pirmā reize šeit un liekas, ka ļoti jauki cilvēki, ļoti labi rūpējas par mums. Šajā valstī esmu pirmo reizi un tā ir ļoti jauka. Šeit ir daudz jauni un spēcīgi spēlētāji. Starptautiskā neredzīgo sporta federācija kā viena no disciplīnām šo spēli nākotnē cer iekļaut arī paralimpiskajā olimpiādē. Un kā stāsta Raimonds Brieškalns, lai gan šaudons Latvijā tikai tagad sāk iegūt popularitāti, tomēr arī olimpiādē varētu startēt mūsu valsts pārstāvji. Monskuj, Elvis Puķevits, TV Kurzeme. Nu pat ir noslēdzies 10. Jubilejas festivāls Ērģeļu dienas Latgalē, kura koncerti norisinājās 9. Latgales dievnamos, piedāvājot klausītājiem izbaudīt Latvijas mākslinieku un ārzemju viesu muzikālo sniegumu. Pirmo reizi 10 gadu laikā festivāla norise ir izgājusi ārpus baznīcām, un jauno Ērģeļu ieskandināšanas koncerts notika arī Jāņa Ivanova Rēzeknes mūzikas vidusskolā. Pirmo reizi festivālā tika rīkotas arī meistarklases, kuras vidusskolas audzēkņiem pasniedza Ērģeļu spēles. Pedagogi no Krievijas un vairāk stāsta Latgales reģionālā televīzija. Šogad Latgales dievnamos izskanēja jau 10. Jubilejas festivāls Ērģeļu dienas Latgalē. Viens no festivāla mērķiem ir popularizēt ērģeļu spēles kultūru, tāpēc tradicionāli koncertos piedalījās izcili mākslinieki no Latvijas, kā arī viesmākslinieki no ārzemēm. Festivāla organizātore Larisa Cerkova norāda, ka šogadu laikā ir augusi ne tikai klausītāju vēlme baudīt ērģeļu mūziku, bet arī interese par ērģelēm kā instrumentu un tā skanēšanas iespēju.
Katru gadu cenšamies iekļaut kādu jaunu baznīcu. Šogad tās ir veselas divas bijušas, Vicmuižā un Izvaltā. Un mēs bijām ļoti priecīgi, ka bija sanākusi pilna baznīca. Klausītāji bija ļoti daudz, bija stāvā valcijas māksliniekiem. Tā kā viens no mūsu svarīgākiem mērķiem ir ne tikai rīkot koncertus, bet arī restaurēt ērģos, tad šo 10 gadu laikā mēs varam lepoties ar to, ka esam piedalījušies gan Viļakas ērģeļu atdzimšanā, gan arī esam palīdzējuši arī Rogaukai. Šogad pirmo reizi pasākums ir izgājis ārpus Dievnamiem un nu pat ērgļu stabuļu ieskandināšanas koncerts norisinājās Jāņa Ivanova Rēzeknes mūzikas vidusskolā. Pirms tā notika instrumenta iesvētīšanas svinīga ceremonija. Vidusskolai šis ir nozīmīgs notikums, jo vairāk nekā 20 gadus ērgļu spēles mākslu audzēkņi apguva uz digitālajiem instrumentiem. Ar kultūras ministrijas finansiālo atbalstu ērgeles tika iegādātas no Purvciema baznīcas draudzes Rīgā. Es pati esmu arī šīs skolas absolvente, un mēs mācījāmies tikai uz digitālajiem instrumentiem. Skolotāji teica, iztēlojoties, ka šeit jums tagad ir lielas ērdeles un smagi taustiņi. Un tā mēs visus tos 4 gadus nemitīgi visu kaut ko iztēlojāmies, bet tagad beidzot mums ir tā iespēja, kad esam tiešām pie mehāniska instrumenta, un tā spēles tehnika ir patiešām daudz, kas arī atšķiras. Ērģeļu iegāde paver iespēju rīkot vidusskolā arī meistarklases. Šogad pirmo reizi meistarklases tika iekļautas arī festivāla programmā. Tās vidusskolas audzēkņiem pasniedz ērģelnieki un pedagogi no Krievijas Dina Ikhina un Denis Mahaņkovs. Meistarklases topošiem ērģeļniekiem Latvijā mēs pasniegsim pirmo reizi. Pats interesantākais ērģeļnieka dzīvē ir tas, ka viņam jāpielāgojas katram instrumentam. Pirmo reizi spēlēsim uz šī instrumenta. Naktī mums jau bija mēģinājums. Izvēlējamies skaņdarbus un pārdomājām par meistarklašu norisi. Jaunieši tepat mājās, tepat Rēzeknē pie sava instrumenta, iegūst jaunus iespaidus, viņam kaut ko jaunu iemāca, varbūt arī vecas lietas pastāsta kaut kas savādāk, un tam jaunam cilvēkam rodas tāda iedvesma, un viņš grib turpināt vairāk. Es domāju, ka šo tradīciju mēs noteikti turpināsim. Festivāls Latgales ērģeļu dienas ir labdarības projekts, un tradīcijai turpinoties, visi tā koncertos savāktie ziedojumi šogad tiks novirzīti Tilžas baznīcas ērģeļu atjaunošanai. Svetlana Dudarenoko, Roberts Kalniņš, Andrejs Mažans, Latgales reģionālā televīzija. Jūlija pēdējā svētdienā Rucavām papes vītolniekos jau tradicionāli ar dziesmām, dejām un gardiem ēdieniem tiek svinēti Annu godi, pulcinot ciemiņus no tuvākiem un tālākiem Latvijas novadiem. Šoreiz ikvienam bija iespēja piedalīties meistarklasē, lai apgūtu Rucavas baltās viesta gatavošanas noslēpumus. Un plašāks ieskats aizputes televīzijas sižetā. Lai sakultu balto sviestu, galvenais ir īsts lauku krējums un rūgušpiens, stāsta Rucavas baltā sviesta meistara Māra Tapiņa, kura demonstrē tā pagatavošanas noslēpumus. Krējums ir kārtīgi jāmaisa pulksteņa rādītāja virzienā, un tiklīdz tas paliek graudains un sāk atdalīties sūkalas, tā jāliek ūdens peldē sildīt, turpinot maisīšanu. Redz, viņš jau palicis tik vies, ka mēs viņu bišķiņu varam pasildīt jau. Lai rodas tāds mans kamen, nesajiet īstā sviestā. Pēc vairāk kārtīgas sildīšanas un dzesēšanas viendabīgajā masā iekuļ rūgušpienu, kas produktam piešķir īpašo, viegli skābeno garšu. Tā kā no skatīšanās neviens par meistaru nav kļuvis, tad ik vienam interesentam ir iespēja izmēģināt savu roku Rucavas baltās sviesta gatavošanā. Man ļoti garšojas, esmu pāris reizes dzīvē dabūjusi viņu pagaršot, man ļoti patīk. Tagad tikai atliks govi nopirkt. Pēdējā laikā es tiešām neesmu darījis to balto sviestu, ja? Bet man bija tāds pārsteigums, kad te saka, kad rūgušpienu liek klāt un tam krējumam tā. Nu, jāpamēģina būs. Es pirmo reizi garšoju, es biju dzirdējis nostāstos, bet pirmo reizi redzu tikai un garšo. Un kā tad garšo? Garšīgā. Mēs pēc tam uztaisīsim savu balto sviestu un teiksim, ka upīti arī tādu visu laiku taisījuši. Tā kā Rucavas baltais sviests ir iekļauts Eiropas Savienības aizsargāto produktu sarakstā, rūcavnieki ir izveidojuši īpašu komisiju. Šobrīd tā ir izstrādājusi nolikumu, kas paredz Rucavas baltā sviesta ieviešanas un ražošanas nosacījumus. Nekurš katrs var kļūt par ražotāju. Viens ir tas, kad ir vietējais krējums jāizmanto un šim ražotājiem jābūt ir Rucavā. Bet otrs ir arī tas, ka nekurš katrs to Rucavas balto sviestu var sakult. To var gatavot meistars. Ja? Un tāpēc mēs arī šo meistarību cenšamies izkopt.
Rucavas baltās viesta gatavošanas meistarklases dalībnieki var būt lepni par savu veikumu, jo vienlīdz labi tas izdevies visiem. Par to katrs saņem īpašus atzinības rakstus, kas ir solis pretim meistra diplomam. Sniegums ir labs, nu cik katrs ir veiklis un cik katrs ir pavāriņš. Un cik katrs ir liels saimnieks un ķerās pie tā darba. Šobrīd oficiāli Rucavas baltās viesta ražošanas atļauja ir tradīciju klubam Zvanītājos. Selga Dreimane, Edvins Svēls, Aizputes televīzija. Pirmdienas ziņas ir izskanējušas, bet turpinājumā raidījums ikdiena. Sveika, Santa, par kādiem tematiem šodien stāstīsiet? Sveiks, Oskar, labvakar ETV skatītāji! Šovakar raidījumā ikdienu parādīsim, kādus stāstus noglabā Valmieras jaunā grāmata Baznīcas gails ir valmierietis. Kas nedēļas noklē piedzīvoja atvēršanas svētkus? Dosimies uz vīnu svētkiem Sabīlē un bardu saietu Aronas kalnā. Tiekamies jau pēc dažām minūtēm. Turpinājumā raidījums ikdiena, bet mēs tiekamies atkal rīt pulksteni 9:00 vakarā. Uz tikšanos!